Jó, Renard. Pusti izgled labā grafika, man liekas, ir. Jā, it and it. Skolā nav jābūt, mums jau atnāca no skolas. Nesen. Pagā. Aizkarti. A tev, bļau, skolā nav jābūt? Nu, nē. Best hund velādēs. Kā mājās, no. Sorry. Bo. Jebau. Oļīgi, sveicināt, sveicināt, vecīt, sveicināt. Gaidu, kamēr man Fortnite apdeitosies. Kā ir tālīgi? Oļīgi, man liekas, tev man jāpievieno snapā. Kā tev liekas, Oļīgi? Bļa, update, jā. Mierīgi, davai es iemetīšu. Iemet čatā, davai es iemetīšu savējo, tāpēc man jau visi zina tā pagaidu. Ok. Šitā. Bļaid, nerakstīju. Šodien aļegi es uz spēlu maucas. Šķiet, ten bļaid, kā viņi sauc. Ok. Nu, pievieno tagad. Oh. Nē, redzu, ka tu vēl esmu pievienojis Alegu. O, Roberts Binde. Pagas to snapā esu viņš. Tiuliuliuliu. Es tev esmu tīs nāk par Robert. Alig. Jebal, jebal ofnik. O, slēdz iekšā. Aizietiņās. Alig. You look sexy. Oh, Alec, you watch my stream? I see it.
Та. Я просто скажу, что это. Коси, бля. Бля, я слад, ари апдейт ладет, из ювец. Та, гнир. Погнал, ты ж форта, ты тут. Ебал. Ебал. Руки базуки, бля. Что лавдей реал? Блять, гриба, звони. Мой гатри ездит креатив, я испилди то стулбос, коинус дабуть, я гриба дабуть по бриву, батл пассу. Олег, ты там? Ты здесь? Ебал. Так, kur mēs mācām? Easy. Tikai es kuru. Kur tos koinus jau benos var savākt zibā? Kas redz kaut viena koina? Aļiek, palīdzi man savākt tos koinus atšķājus, viņas bļē nezinu, kur viņi stāv. Man ir laikam 13. Man cik tur vajag. Pīderās su koini, bre. Pideri tos koinus, bļa, noslēpi. Atkal ārķums. Es te... Tad šai, kur, bļa, tie koini? Bļa. O, redzēj. Bļa, kā lai es tagad tur tieku? Es atšķēju katru, bļa, tiktinu. Kā tur tikt? Kā tur tikt? Kas zīra, bļa? Kur sās? Tas ir špizdies. Jebal! Kas tas ir, bļa? Es arī neesmu atradis, nevaz bildu, bļa. Sampu un čau vecīt. Tā nav mūda. Es mūtu. Bļa, man z... Reāli, kā es varu koku šitie mapē dabūt, nesaprot? Kā tur koku bija dabūt? Es reāli, reku ir tas koins, bet kā lai es varu tieku? Kas tas ir? Es reāli, ka šitā tik debīla mapē, kā lai es tieku reāli pakaļ. Tu bļa, un reāli nāk. Sky Snipe V2 EA, bļaļ. Lūdzu šām, pagaidu. Bļaļ, te kaut kā var tikt, pagaidu. Jī! Kreč, es zinu mani plāns, ja es būšu pro parkūristu, varēšu izdarīt. Bļaļ. Pagaidu, es zinu.
skatīties pro par kuru. Pagam. Plēnē tā jā! Sūka maķi, pērī maķi. Paga. Okei, okay, pro par kuru. O! Easy! O! Vēl vienu vajag. Turpā 8 min savācu. Bļaģi, es arī... O, reku otrs. Pohoj, es bļaģi mēģināšu parkūrot, un es parādīšu, kā pro to dar. Tā, kā mēs to varam tīkt. Tā, ā, reku treps, easy. Okei, okay. Tālāk reku. Nē, bet paga. Tas ir 8, ne 8 muļķi. Ko? Kroč, man liekas, te ir jāiet. Ok. Easy! Vispār nejūtu. Ne, bļa, fuck. Kas tas ir? Kas tas? Kas tas ir? What the fuck? Kas tas ir? Be, easy pro parkour. Easy. Easy. Kas jums sakām? Žiži čatiņā. Tu bambūzo. Bambūzo, jā, es zinu, esmu pro. Īzī, vispār nejūtu. O, Roberts, apats. Tā. Vispār nejūtu. What? Tev tik maz monitoriņš ir. Wa! Bambūzo, nice. Vispār īzī, nejūtu. Tā. Kas ir vai izdarīt? Ok, tagad. What? Easy. Jā. Tā, pagā. What, jā. Tā. What, šitā. Visu uzspiežiet, laika tas tie, kas nav uzspieduši. Jā, laikam jāiet tajā kreatīvi savākt tās huņas. Robert, pēc tam pievieno mani labi, arīgi, pēc tam pievieno mani šajā Fortnite, ja tu gribi. Kā tā. Varam kādreiz uzrombāt duo. Nevienu mani šķiet balsi. Nepatika huiņa. Huiņa nepatika. Tikai divi laiki, davai uzspiežam. Mums laik vismaz 5 dabūnam. Davai, pirmā spēle victory is easy. 69-49. Easy. O, 5 viewer visi saspiežam laiku, laiku čatiņā. Laiku čatiņā. Nevis laiku čatiņā, bet vienkārši laiku. Un viss. Easy. Tā tekstu, kas vēl nav ielādējušās. Tā, kur mēs lacam. Es domāju, ka te jālac. Tā. Tā. Tekstūras un ielādējušās, nekas jauns. 76 abonumenti, wow. 6 cilvēki, nu uzspiežam to laiku. Saspiežam. O, ielādējās, kā, wow! Ielādējās grafikas. Kādi svētki. Būzo ielādējās beidzā. Gās nekad neielādēsi. Īsi. Īzi salādējās mums visi.
Ui. Labi, es tev vecīt netrāsu vešas, tas tu esi ļoti aizņemts, puis. Ui, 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 blēd, čilo, čilo, čilo. Sapratu, es aizņemtu. Sapratu, sapratu, čilo. Sapratu, sapratu, čilo, vecī. Tā tu man jau dalbēj zīb balēsi. Slēdz iekšā to huiņu game. Tā jau uzpēlēsim nākamā kopā. Bet šitas bīdars man nākuj mieru, nelaiviši, bļēt, dalbējums nākuj ir. Ah! Dibils, urots! Jebā notīs. Šmāra netīra. Bet pisies! Nākuj bīdars stulbējs dalbēj. What the fuck? Čels kods nenormāls. Savu full shieldu. Pisās. Dā, pagad tu man pievienoji vispār? Ko vecīt, man pievienoji? Tas jau tāds mini telekons. Oh, damn. Managers, damn. Pagam. Tā sauc. Šitā es ierakstīšu čatā, skaties. Jau un ilu vecīt jau. Tā. Aš tā te. Šozīs. Jā, aš tā te. Ar mani tagad es domāju, ka nevaru, bet moši vēlāk, ja tagad uzspēlēšu ar Alegu. Bet moši vēlāk. Huiņa game. Wow, kāds brīnums, man grafikas nav ielādējušās. Wow! Šis izņēma. Ir? Kas ir? Pievienoja? Jebau! Jebau! Huiņa. Huiņa nepatika. Jebau. Š...
Šāvēs, big šāvēs, big šāvēs. Čalis big šāvēs. Pašau tu nahai. Kā var nelamāties? Kā? Pazīk, kā? Etiktu bezdē. Es iedomāju, ja tu runā par šo. Nu, nedirkstēj, čāls. Ja tu runā par ingēmu, es tev pēc šā spēles uzreiz easy pievienoju. Es nejūtu. Vismaz čā... Visi modi čatā raksta, nu pareizes. Man aktīvi tie modes, klausiet. Čalis kaut kāds gangsteris. Jebā notīt! Jeb... Nebē, nenormāli šitādu šaut pamanī. Ko draugs tev izdarīja? Toči. Labāks plāns. Čau, Dimčika basket, jau vecīt, uzspied laiku un abonē mani, ja tu vari to izdarīt. Būs ļoti pateicīgs. Tā kā tā. Saprati, nav čalis. Bet ja ir, lai viņš iet bezdē. Neatteiktos no kodu big shield. Tu var vakar spēlēt? Jā, mierīgi. Tik liekas, ka tikko čalis te bija kaut kāds. Jebā nūsa! Jebā! Pisi suni, bre! Pisi suni, bre! Jebā nūsa! Mans airdrops! Pisi suni, bre! Roč, jāiet hoverā! Tas dzibils mani neredz. Jeba nūca. Pisun. Mans airdrops. Jeba, tur vēl viens pis, čik čik pizriks. Kroč, plāns sāc. Jā, tā kā jau izrakstītā man sāc ingēmā. Man jāatver šis fucking chest. Jeb nūc mans čest. Izdaršāts. Jolo, jolo, jolo. Oj, bļeķ. Bet kāds dibila autis. Elīze ieteikšu palielināt aprakstu. Nu labi, iesaknājies. Ko man tur ierakstīt vēl? Tur ierakstīt, ka esmu kaut kāds autists. Gan jau jā. Ko man tur rakstīt? Ka esmu
15-gadīgs dibils, kas spēlē Fortnite. Bet huj. Jāpadējo. Vai to pusi? Zara stūra. Zem man... Ej, pider! Čalis, ko man tas šauja savu SMG bombas. Jebā notas. Tekstūra zakal nav ieralādējušās, nu bļa, tu piederies laikam. Jebāl. Groč. What the fuck? Tu runā pa krieviski, tu var runāt. Nes. Privet. Ja paņemāju pa ruski. Meitene brīvs vecis. Piss puišiem normāns fujaks. Ko? Un what? Dimčik, tu man neabonēji kanālu. Ti neabonil moju kanālu. Sliš viņa. Pašalstā, abonē manu kanālu. Bez kātri, pustin to ekrānu, man nevēlu dators. Paga, es zinu, ko man jāizdara. Ja man tagad nošaus, man pohvi. Po dzīsa ca na tvoj kanal. Čau, subdop. Ko? Paga, es nesprotu to pirmo vārdu. Popisaca na tvoj kanal. Ko nozīmē popisaicva? Ko tas nozīmē? Es tev atbildēšu. Kāds iztūkot? Čau, subdop. Pasēk, ko tas nozīmē? Es jau tev atbildēšu vecītis. Es nevaru iedomāties īsti, ko tas nozīmē. Kīp, es tiku abonēju. Sapratu, paldies jau tev, man es abonēju. Okei, kā ir citu. Gļā, man tik mazs FPS. Poha, jāvinēšu tā spēl, tā būtās. Gan jau. Uzspiežam laiku, tie, kas nav saspiežuši. Jā, kur tu vēl neiet? Hi! Ko vēl ne? Jā, Elīza, puis. Nezinā?
Nezināju, ka Elijas puisis. Viņi tās normāls krāne, Elstur. Kļenčī. Kā saka, kā sacīt jāsaka. Tie mani kāds tagad sāka špuļīt man. Būtus mīkst. Kroči. Lai es aizdūdos. Easy, easy. Блядь, пуца. Шмара, ёб твою мать. Еба. Да ну, себе дал бы, взнах. Суэль, да, взнах. Сунус, блин. Ебал, бля. Дебилы, нахуй. Ебануться, блядь. Блядь, сайк, дракс, нахуй, палыкштин, блядь. Далбай, блядь, нахуй. Заебал я, блядь, нахуй, дебилы, типа. Что это, блядь, уроды. А, не санас. Далбай, блядь. Такой дракс, это. Jā, bre, vīrietis domāja sieviete. Šozī, kūce. Cibils, tu, bre, esi, nahai. Pisies, bre, apsteidies, kūce, nahai. Kur tu tagad, bre, nahai, esi, vai? Kroč. Uzspiežam visu laiku čatā. Jeba nūca. Jeba nūca. Nu ir mēties, te tagad trāpi būtu, sen ir būtu tik mad. Būtu mad AF. Ko šītas, bēģi? Prīns jāzirs ir, bro. Bēģi jāzirp, nahoj! Jebal jāzirp. Jāzeb, bļaņ.
tā uzspiežam visu laiku par šiem insane šāvieniem. 8 cilvēki skatās, saņemies. Da īzi, nevis. Nē, es par bam papsīs. Ko tas Daunis dara skatībā? Viņš bļa dara nahvi. Gierkans bļa šitas. Bļa dara nahvi. Nu? Izlien kurs bļa. Vai palies. Jeba nosa, bro. Jeba nosa. Nu jeba nu. Jeba nu, tīs, vien aiz. Nu ko vēl ne? Dobre. Jā. Kas vēl te nebūs jautājumi? Cipīli pie. Kāds netrapīja? Jeba nūtsa, bļa. Kas tas bija? Kas tie, kodī skrīmīja op tvēja maķira? Alo. Au. Tas ir tie sāpīgi, bet mamma. Ev. Halo. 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 Jeba. Halo. Easy. Jebal, bļa, jebanuts, nahuj. Jebanu. Bļa, Dauni, nahuj. Jebal. Jā, GG, žātiņā. Tā. Brēd, nu, kur tu esi? Ew. O. Tā. Kur tu esi? Kas tu? Paga. Ew, tas tu? Ew. Kas tu esi? No, no. Tas tu esi? Tas es, tas es. Aleks? Aleks, Aleks. Jeba! Jeba nūca, redzēji, kā es vinēju? Mē, haļau, nahoj, tā pēdējā. Es tikko nomeru zonā pats, bļē. Jeba! Tu, bļē, redzēji, kādi, bļē, dauņi viņi bija? Bet nelecina nekādā pašā sākumā.
Jau man, blē, Es nevaru grafiks saprast. neielūdī. Jau man grafiks Es jau neielādēs. redzēju, čuvaka vispār nelādē. Es saku, bet tas nav dēļ, tā ka nepabēgu, bet tas ir teicis, ka es hui zinu, kāpēc. Man liekas, tas ir dēļ tā streča, ne? Nē, es jau skatījos YouTube, kā salabotu, man tagad čavām bija vecīt jau, ir, jā, easy victory. Īzī, tie bļa, ko tie skrīmi nahuj bija, bļa, dahu jā īsnībā tie zonā bija cilvēki. Redzēj, man beidzās materiāli, tāpēc čuvaks, bļa, papis. Jebanots. Man besī, ka viņas apačoja materiālus, vispār nav materiāla vairāk. Viņas baigi ātri iztērē. Jā, man grieķi. Jū. Es nevaru paspēlēt, es aizvaru spēlē īkšķi pārgriezt spēlē ar slīdu. Jā. Es nevaru ar joystickiem paspēlēt. Ā, man arī īstenībā es tipā, bļaģi, vienu brīdi biju, ko es apīsts roku un es nevarēju, bļaģi, pārmainīt ieročus Man normāli. sāp, es nevaru vienkārši bļaģi ātri. Kruč lacam, te Jong Junctionā. Ei, diris to Ā, bļa, kas sap, Kur atsicēl. tie ammo box? Jā, Čā vām vaļā bija, ap. priekšā, tur priekšā. Kādiem? Battle box. Kādiem? Ā, ammo box jebkur, man liekas. Ne? Ne, bija ķipa šitajā te. Šitajā aiz retaila, un bija vēl viena vieta. Ā, jā, laikam kā. Vienkārši pastīs YouTube, es kurš tos paras tos sūdus taisu, ķipā. Skatos YouTube, un tā pildu redzēju Ne, pantiņu avai uz tad šitos arī apakaļ. YouTube. Jā, ko tad? Tie arī YouTube avai. Jā, viņi visi, pilnīgi visi. Vienkārši uzrakstu un visu. Pie leizieliņu, ko? Pieci cilvēki skatās, labdien visiem. Man tā zaibā, ka viņas neielādējas. Man tikai es, ka FPS normāls, bet neielādējas. Tā, tev noderētu reklāmu nuldu un tevi... pa jevriku viņš vēl patvērkot normāli. Ņems ķipa lid... Tu pagaidi mani, es arī kā liekšu tajā lidmašīnā iekšā. Ņem to lidmašīnu, dzirdi? Man it kā grafiks ielādējušās iedomājies, what the fuck, kas par svētkiem? Izlūtošu to ātri. Ui, granate launchers vai dinamīti. Tev no... Ambīli, vispār tu man esi abonējis? Paņem īstenībā savu lidmašīnu, es jau braukšu. Man esi abonējis un uzspiežu laiku. Tā, aļiek, tu man uzspiedi laiku. Pirmais uzspiedni. Nē, tīrs, es pirmais sev uzspiedu. Nē, bet es uzspiedu, man rādījās, ka esi tā kā pirmais laiks. Jē? Yeah. Es tikko kā sākās reizes pār... Es vienmēr pats sev laikoju. Cits saka, ka ko dauņi laiko sev. Nahuj, nevar ielaikot Man sev. tas arī. Vai ne? Man vienkārši patīk sev streams. Man tas ir pareizi. Galvenais, ka pašam patīk pokur. Jū. Ir maids man, es tipā nesen biju uzlicis, ka man var donētot. Ir maids man, bļa, Pauls LV noziedoja Jevri, kas tāds, bļa, uz dīras pirmais donēts. Bļa, tāda laba sajūta, ka tev nodonēto. Liekas tāds tā kā varoņu darba būtu izdarīt. Kurā zāja balda? Kas ir? Puņķi abonē. Jau vec. Bē, man likās tevi, pagā, man likās tevi kudi bēģis, nezinu, cik gadi, nu bēģis, un domāju, kādi apmēram, tā 30 čīsta būtu. Bļa! A, kur tu, bļa? No 17 šā. Tev 17, man būs drīz 16. Nu, es... Galvenais man saka, lai es tur aprakstā kaut ko ieliek, ko man tur likt, ka esmu, bļaģis, 15 gadīgs dalbības, kas spēlē Fortnite. Bļaģi. Ķēkava, A, kas tu ko zino, ķēkavs? Es daudz spēr, man atsāko ķēkavs. A, kāds, tev ir kāds draugs no ķēkavs, man viņš zina viņu. Nē, tādā vārstu. Man tikai rāda. Tev ir... Jā, es tā jau arī refrešoju. Man bieži nerefrešoju šāds caur telefonu. Man arī kā nelago, nebaigi tā. O, es nezinu, es neskatos vairāk. Nē, nu pirms tam, kad skaties, nelagojies šā, ne? Nē, viss tikai tās nelādējas. Jā, tās. Bet šitam tēne šampūnam vai kā viņi tur... Tu redzēji, viņam arī tā bija, vai tu nezinu, kas viņš ir. Šampūna. Nē, ne šampūnam, bet McFluffy'am.
Nezinu, kā tu viņu zini? Es viņus es nezinu, kurš bija tā man, viņi ko reidoja manu draugu, viņi iegāja tur visu, ko rakstīja. Ka man, mēs draugi nesam tikai sākām šo visu karjeru, ja to var tā nosaukt, un... Un viņi vienkārši kaut ko no sākumā ienāca, viņi tēloja, kad ir meitenes iepriekšējā dienā, un karoča... Braivis tur nobijās, viņš, bļē, tur teica, bļē, nākoj to YouTube, kur ir, bļē, lidmašīnas? Un, un... Atbrauks man pakaļ? Jā, un karoča, viņi ienāca, sāka, viņi teica, ķipa, sorry, pa to, ka, ķipa, tas nejauki, baigi tā, un karoča, viņi sāka būstot, reidot. Un jā, tā mēs iepazināmies viņu. Es nevaru atrast, kur tā... Nē, man izzilēs, kur tā lidmašīnas viņi nevar atrast? Ej, tur viņai jābūt tieši tur kaut kur, kur tu esi. Es viņu, man liekas, stepi no, nošogojumu noliku, bet nav, man liekas, iz... Iekšā jābūt, es redzēju, ka es gāju prom. Tu redzēji? Huizmas, neredzu viņu. Jebā nocam, beigās vēl nomirs no zonas. Karjera, xddddd. Te zils pumps. Čau, vai kā ir? Man ir divi. Jau, bļā, jāatrod tādu ļauteni, bišķi tālu zonu. Es reāli nevaru jāatrast, kas notiek. Nu, kur viņa te nav, es tev saku? Es man tagad vienu visu mapi skatos no augšas. Kā tu tur augšā tik? Jā, baloniem. Viņas te nav! Kreču, es tev balonu iedo, es tev saku, nav. Ar pirmo. Ej, šitajā stūrī. Es jau tur. Tur jā, vai te? Es tev saku, ka nav. Viņas bija delītojās. Kreču, paņem gadījumu dēļ balons. Ej, zona, pizdiec, ņem... Re, kur ir? Kur? Es taču teicu, re, kur ir? Jeba, nocaba! Ej, kā piekšā? Kā piekšā? Vajag izsistēt cauri. Ā, jā. Čīsta. Ej, un... Nāc te. Te tu tiks cauri? Nē. Pagaidz. Ir, sajies. Īzi, sagā. Bet tādā vietā tā lidmašīna. Tu, ai, lido. Pieci cilvēki skatās visi, saspēc man laicini. 77 abonomenti, wow. Nothing man notifications neatnāca pagaidi. Ņem tu stūrēs, pasīšos, kas man te abonēja. Ei, liers, bļa, labi. Pieci. Es sēdies pēc tūrēs. Man reikti dropa atvērt kaut kāds. Jā, es jau atvēru divas iepriekšā spēlē. Es vispār nezināju, ka to battle pass es. Extreme. Man bija uz plēša, es tīpā man uz plēša biju, man vienkārši, es netīšām izlogojos ārā no tā akaunta, kas netiek apakaļ. Ejo, man bļeti. Man bija tādi skini. Jē. Es tev tādu naudu biju ieliks, ej. Domāju, gan iet, kā tu mētā visiem. Es šeit, jā. Kur tu, bļe, naudu dabūn? Kas? Kur tu naudu dabūn? Ej, nāc. Kas? Ej. Iepanūts, ko tu pasaki, ej, ja tu esi, bļa, štuku nometīšu. Čel, tā. Ja kas es tev mandāts izrašu? Vienkārši skaidrs nav. Man piekdien sākāl. A, kur tagad dzīvo? Tā kā, vispār. Somijā. Somijā? Jā. A, bet tu kaut kur spēlēji kaut ko vai ko? Es spēlēju hokeju. Es šodien braucu hokeju spēlē, kā Dinamo pret kaut ko es arī gribu pēdējā mājas spēles. Jebal! Ja tu zinātu, kāda bija iepriekšējā spēle Grečiņa, es tieši sensitāt saku, bļe, viņi rubīsies un beigās vairš visa komanda sāka štaukāt viens otru. Jebal, nūca, bļe, es tur jūs dīrsas. Bļe, priedības cīņa arī arēnā Rīga, atkal varēs iet. Kas tad? O, man atnāca notifications, kaut kas man kaut ko nūma. Kur mēs lecam? Es ko izņem, pagaidi nelecu. Man atnās notifications, bet kā es varu refreshu? Es iztīšu medkit. Jū. A tev big shields nav, jā? Nē, man nav, pagaidi. Negrib šito... A, viņu vairs... What the fuck, pals man nometa! Hei, jau hopsā pišam sūdi, pal, paldies pa eiro, ej, dirst! Jebal, nevajadzēja jau vētīt, what the fuck? Jeba nūca! Mēs viņiem virsū, jā? Pal, vētīt, pagaidi, es tam pateikšos. Skatāmies lēnām. Es nezinu, bet nelido caur, tas ir te nesatīt, ka līdzi nesatīt. Jē, es to saku. Tur kaut kas big loose. Nē, tur nav, nešā. Es nezinu, man likās tie boksās. Lē, 20 cilvēki, man šis nepatīk.
Jebā, bļē, baltas ir, bļē, nenormāls. Es jau saku, man iepriekšā spēle arī, kur tas krīmu spēle, bļē, bļē. Man kaut kā nepatīk, ka lidmašīna lidot, man nav baigi daudz FPS. Moši lecam ārošu tā kalnevu. Davai lecam. Lecam, pavācam. Sādāk, bļē, man ir mīnus vai 100 FPS, kad brauc lidmašīnu. Balts, bļē, es nenormāls. Ko tas, bļē, traks nāku iest? Tikai jobari, kad kiba no tā Eirika, tas bija, tas ir stīpā. Jā, bet zin kāds prikols? Reāli liekas, ka Eiriks, nu kas tur ir nekas, bet zin kā, bet tas pats hypes lielais, tā kā, kad nomet un liekas, wow. Ej, ir šitam jau snaipers, nu kuriet tu šāvi? Bļē, kāds bija šāvējs. Ā, reku ir. Es redzu, reku, tur tā. Minus 40, minus 19. Lo, pīspa viņu. Pīspa viņu. O, viņu nošāv, viņu jau nošāv, viņu kropļi. Viņu paņēma, viņš bija mūsu kills. No 71 metri, ujo. Paga, tu pisīs virsū vai ko? Nē, nepisam. Vai pisam virsū, es huizinu. Kāpēc te pikāks ir ielagojis? Kur? Man nav. A, tas bija tavs pikāks, viņš kā šķiet atvarēja. Mēs varētu tā ļotēnu uz viņiem iet. Pisam, tā, pisam. Pisam skrogu. Pisam nešu. Jeba nuca! Pisam krešu to krogu, joptojumi. Reku. Sikiem. Ā, jā. Picāra! Lo. Easy. Evo man ietrapoja, Esmu low. Viņš ir low. Pīspa viņa. Easy, jā. Nice. Čalis, bļē, man ietrapoja, suns tāds. Man liekas, ka tur vēl viens čuvaks nāca, vajag manai kaut kāds snaiper. Pagaidi, es atsahīlošos. Es paņem šito. Arī, ko es tev varu vienu mini iedot? Jā. Tas būtu labi. Jeba nūtsa. Tev roketa nepacēlās kā? Man nekārši ar pēdējo roketu viņu novāda. Jā, man ir 4. Evo, brauc vēl suņi. Materiāli negrib? Man ir pilns. Te ir kalošs, tā es negribu kalošs. Kas nu tikko notik? Blē, skuizušu mani, blē, gan... Reāli, man tik trējušā jums tikko bija, what? Evo, reku čaļi brauc, bē, suņi. Vai arī ne? Nebrauc. Huizin, ka es tur kustās. Uzreiz, reku sākām šodīties, uzreiz 12 čuvāk vēl dzīvi. Nu, jā, tu prāvēsi. Šatlasījām. Kaut kas brauc. Nebrauc. Reku airdrops, ejam, tev vajag, ejam, paņemam to suni. Man vajag airdrop, tev vajag mācīt. Pīstam, es mākašu to suni lidot. Uzliekts man rampu, bļa, tikai. O, jo, tu jau vari lidot, uz kompi jau vari lidot. Davai. Uz kontroli arī jau nevar. Ui, bļa, nesegāja. Jeba nutīs. Brauc. Ātri savātam, pīstam nākajā. Pīstam nākajā, es viņam pam rokās jūs, ka te būs... Kā sacīt jāsaka taisnībā. Iet, ko dabūj? Nāc dzert. Jeba nūtsa. Jeba nūtīs, jeba. Bļē, rocket launchers, moši man paņem tev? Es nezinu, man jau ir viens. Pohu, es ņemu. Cik tev ir šitās tenām? Cik tev ir? Rocket? Jā. A9. 4 pārlādē. Iedos manā, bļēģ, 2, 3. Cik tev ir? Man ir viena, jau ielādē. Viena ielādē. Ai, ielādē, tev pat tik daudz? Jā. Paldies, cīti. Nu, ko mēs daram? Tā, pagaidu. Karoči? Pirmkārt, bišķiņ padejojam. Bišķiņ, zin kā? Pagreku, kalnā nolaidās čuvaks. O, jā, es redzu. Viņš tur au... Ej, viņš dalbības met mums. Viņš ir idiots, viņš met dinamīdes, bet pats sev pie kājām. Viņš, bļe, dara suns tāds. Viņš, bļe, dara. Ej, viņš pīkers. Bļe, es drausi nolaidās viņu. Karoši, pagaidu, man bišķiņ triggero, viņš man netīk. Karoši, pačelojam bišķiņ. Kas zin kā izdaram? Vot šitā ten, vienuši un visi skaties, ko viņš, bre, tur dara suns. Paga? Ā, tu jau editoj, es jau neredzu neko. Ā, nu davai tu. Negas, es caur, ne, es skatos caur koki. Es redzu. Apsies mugur labāk, apkārt jau vēl apsies. Kaut kā bija editī. Nē, es tipā šitā varu redzēt kaut kāds pikseļus. Reku, viņš ir tas pagā... Skaties, ja būs šit... Izeditojas jau galvā liku, ja viņš tīku. Ui,
Pagaidi, pa. O, šitā ir labi, šitā ir labi. Zini kā, man pajā pa sāniem. Jū, tas ir labi, kad karot. 90. Ejo, nav kokas, ko man... Tas huizi, pagaidi. Nevar jau vairāk vienu šāvienu. Nē, zini, jā. Karoši, pagaidi. Mani plāns. Pīstamā kvadri virsū. Ei, dirs, tu vēl. Nu jebā. Es huizi. Mēģināts nav zaudāts, klausies. Piesedz mani. Reku, te čuvaks, reku, čuvaks. Ah! Čuvaks vēstā. Es redzu viņu. Šo ir roket, jo aiz viņu vēl bāzdājis. Nē, nav jāgur akšo. Redzi, tur ir pēdējie. Uzman no kalna. Jā. Pļetas kroplis, na. Noks kalnā, ejam, ejam. Ir noks, pīsam. Paga. Te nav bail, bre. Es kraču piesekšu. Pis. Nē. Tev chill, tev čia safe tas. Dīrs tagad, ko tu dīrs? Nākoja. Nā, babu, dabuja. Oje, bļet, tas daunis, nahujas, viņu bļet, līdz, bļet, izdrāzīšu, nahuj, dīrs. Nā, es ņem galvā šo ieliču, bļet. Dai, kroplis, tu ko viņš tur, bļet, dīrš no malas, bļet, ko tu smējies ar uro, tu, bļet, reku, bļet, esi, nahuj, nu, kur tu, bļet, skriesi, bļet, kūci? Moši, izlūtojam viņus, moši, bļet. Es tu... Evo, mums ir reāli žopa situācija. Nav, nebīs, jolopo. Jolopo. Bre, stāji nokoji, viņš tā galviņā dabūja. Bre, ko tu tur, bre? Cik tev roket? Nekas nav mainījies. Ir -27. Pag, baigi nerašojam, 4 live sanāk, ir viņš un vēl viens. Pagaidam, lai viņam uzrašo kāds. Pagaidam. Bet viņš jau uzrašo. Kur viņš ir rašot debilītis, bre? Jebo! Man tā lago! Man fucking lago! Sorry, tā ir mana vaina, man lago, es nevaru tā. Jebal, tā frīzoja. Neviens ir še... Čuvaks, domā. Davai, to vari, davai. 12 bija. Es to vari, tev šitas jāizdara, Aļeg. For the win, Aļeg! For the win, Aļeg! Aaaa! Nē! Jebal, tā ir mana vaina. Viņam 19 kila, ko tas dalba jūps. Ej, dīrs, to okay, nu man no šitādā vēl var nomirt, jā. Jū. Jeba nūca. Bet es ceru, ka man drīz kaut kad būs Galaxy skins. 19 kila čalīti. Da. Ko, jau bārt, tu esi 19 hit, mīs. Es jau jums, tu ņem iehitoji kaut ko? Nē, man liekas -16 vai -20. Es ņem netrāpīju, ne... Es dabūju jau 50 HP. Es ņem ne tīglu, ne pampu netrāpīju, man grūti, baigi daudz FPS, nav smooth. Kas ar tiem challenge'iem? Man 4 no 20 ir izpildīt. Nu, bet Galaxy pickaxe ir smugs un Galaxy glider ir smugs un Galaxy backblinks ir smugs, ne uz to skinu vilkšu. Brāli, tā, 6 cilvēki saspiežam visu laiku. Aiciņa. Un, ja jūs neesat abonējuši mani, abonējiet tagad, pagaidiet. Visi spiežam unsubscribe, visi uzspiežam un dislike arī lūdzu. Da nē, bet nesagāju. Jau varēs pēc šī mača. Es ko izzinu, tu gribi spēlēt ar skatītāju? Ar kuru? Nilu. Nils Sexbomb? Jā. Pagam. Iej snapā. Čā? O, man kas no... Ko iz... Kas man tagad? Kas te ir? Pagam. Pals LV, akā vide man, jeiro, what the fuck, ej, tu kakāt, pal, vecīt, jebā, lecam te, bet esi traks, pal.
Jā, mēs varam vajag skvādus. Vota vajag, tas var vēl. Paul, tu esi bēr trāks, tu esi bēr nenormāls. Paul, what the fuck, vecīt? Ne tekstūras un vīlādējušās. Nauda, bet... Bļa, Paul, what the fuck? Jau 3 eiro tu jau esi nometis. Jau 3 eiro esi nometis, esi trāks. Tad mēs... Paul, tu reāli Es esi trāks. nezinu, kur es aizlidoju, bļa. Es te nekad neesmu nolaidies, bet pirmā reize Kas visam. tas pasūd, man te lago? Man arī lago. Mums pakt, mums ir viena ierodas, Kuri mēs čest? atrodam. Kas te? Kas tas ir? Te rījēji. Es huizi, man te lago. Iedodas man ierodas. Es vēl neko neesmu atradis. Pagā pie manīm čaļi. Ko dirst? Jū. Es jau ierocinās dabūs. Brē, veids, nu jop. Pagaidi. Pagaidi. O, es nā, es dabūju nā. Easy, šis mans. Kā te ārā var tikt? Easy dabūšiņa. Heviņš, dabūju, īzī, bļa! Īzī, bļa, apsēšaties, suņi, jūs, bļa! Paula, kroča, shoutouts Paulam, what the fuck! Ir šī what the fuck shoutouts Paulam. Jebanūca, bļa, Paula, tu esi trāks, es tev atsu čaju, bļa. Čāli, bļa, 3 eiro jau ir nozīdojis, Paula, tu esi, bļa, trāks šālis. Reāli, kad streams, Paula? Ej, Paula, neticās. Vierši priši eitad. Tā pagaidi. Tā. Jebal, paltis bija trāks nākuj. I love you. I love you too, my man. Jebanoca. Čalis taisa man trākas emocijas. Tak te kaut sūda lū, es nevaru. Ej, kažu pisam projām vecīt tev. Te kaut kā man lūtu neveicās. Dzirdi? Ev. Es dzirdu. Jū. Mauc, projām, te nav ko. Bļa, pals, nahi, traksi, bļa. Ko, paga, šitas ir? The block by Mr. Sleek Willys. Okay. Vecāki neļauj spēlēt. Ko neļauj? Man? Da man besī streamot, o 9 laiki pal... Ew, čalis pie manīm. Nice. Jeba nūca, nu bļa... Talba... Ah! Oj, bļaģ, kuce. Vēl šā, man nav loži, izmet mini areku. Ir low. Viens ir nereāli low. Aiziet. Oj, bļaģ. Kuces. Problēmas. Paga. Vai viņi rašo mani? Bļeģ! Sorry. 35 galvā iepis, bļeģ! Bļeģ, kroplis, viņš viens bija low. Nākoj viņi vienmēr rašo mūs, tad kad bļeģ... Tad kad viss sliktākie brīži. Nu bļeģ, nebija, esam bija vairāk lodas. Kroč tā, tu vajag spēlēs? Tu spēlēs skvādus, tu gribi spēlēt? Robert. Nā, jā, pareizi, bļeģ, loading screen. Jebal, bļa, pal. 3 kill. Ev, tu gribi spēlēt skvādus? A, vēl vien čuvok. Ev. Spēlēsi? Nu, what the fuck, reāli. Jā, nesagāju. Spēlēsi jau skvādus? Ar ko? Nu, ar vaitu. Vaits normāli vēl spēlē. Tā. Reku, Nīlu, kroča, ej. Pievieno man Discordā, ja? Es tev iemetīšu līdz čatā šo savu Discordu, ja? Reku siema čatā, reku pievienošu Discordā šitā.
mani, nē. Nu, Nīl, tu arī spēlēsi. Tu šteic, ka tu arī spēlēsi. Tā pišķir. Tā. 78 subi, wow, what the fuck. Jebā. Pagaidz, vai vēl nāks on? Nu, viņš jau tūlītās ir, viņš ir noteikti Discord ieslēgs. Pievienoj mani Discordā. Es? Jā. Es vai? Tu jau, es jau esi tajā grupā Discord. Tie vēsi tajā? Ja? Ķipā tajā ten, kā viņi sauc? Es esmu kaut kāda VIP persona, manā. Disko... Pa kā to grupu sauc viņu varāk atrast, nevaru? Kā viņi sauc? Kāds bazars, ah, jennais kaut kā... Discord arī nebija? Un ahujas viņu varāk nevaru atrast. Man arī tā bija, es biju seksista grupā. Un es šitījos ielgoju un es vairs nevaru pie seksisti iet. Ap, what the fuck, man atsūt man ātri Discordā viņa grupu linku, man vairāk nav tā grupa. Atsūt linku Discordā. Tu vēl rakstīji kaut ko? Jā, bet man nav tā grupa, what the fuck. Bet es esmu caur telefonu, es nezinu kā link es tev nevarēšu atsūtīt. Fuck, pagaidi. Pagaidi. Es tikai domāju. Es uzrakstīšu man flapiem. Tā, pagam, skuizin, kroč, runājam pagaidām ingēmā, virš Nīla pisas ingēmā. Tu vēl neesi onlainā, davai Nīla, kustini savu diventiņu. Subdobs arī tagad spēlē. Jūs varat vienu uzspēlēt, ā, nu mēs varam vienu uzspēlēt. Kroč, jūs jau ejat jau iekšā, mēs izspēlēsim vienu ātro, ko nolaidīsimies. Šo vienu pacels. Bļaģ, man tāds ejiet, kas jau smirdu pieši tā datoru sevi, jāiet, un, bļaģ, dezerams, nāk, kur padasēs. Oi, bē, sagājies, ejies. Tu te vēl... Tu vāks dezīt normāli. Pagaidu vēl nejūt spriedzi. O. Bē, iet jau uz beigām klausies. Domāju, ka ļaus. Ā, man vecāk neļauts. Kas tev, Nīl, vecāk neļauj, bē? Ko tev var neļaut? Ko tev var neļaut viņu? Vecāk. Man zvan teica, paga. Jau tā atļauj, lai es tūlēt iet, arī. Pasaka dabūs pa galvi, ja nebūs izmācies, jo es hokeju jābrauc pizdēc. Ar ko es? Es turpinu streamu. Hoči, bre, tas ir labi lieta. Lazy, mācs pa lazy. Nē, uz motel man reikas savā mamā boks sākā. Ā, nu, okei. Paga. Bļā, bet nākoj man tas Discord papasā. Es nesaprotu bišķi kaut ko. Es arī. Ko tev Nīl neļauj vecāks nesaprotu? Kas tev te notiek? Jebā 78. 5 personas skatās, saspiežam laiku, kas notiek? Šā daudz... Tā lido čoki. Bindulis jau ahu vienu rambā, laikam, hoķīt. Prāsa... Plētē, dahu, ja čaļi! Jebā nūca! Tas dēļ manis, tu zini, ja? Es vienkārši uzhakoju. YouTube. Es tā skatos! Nu, neteik. Man ir problēma. Man skriem pakaļ ar shotgunu. Un man ir rip. Man ir GG. Man es neko nevarēju. Te pārāk daudz čaļi. Ko, ši kuriem laikiem te laižās tik daudz čaļi? Tāpēc, ka tā misija vajag iet. Nu, puikās čaļi misija. Ā, tev pil... Ā, jā, vai tu viņas tagad atkal iekšā ir? Jaunas? Ai, pareizi, ir taču jaunas, bļeģi. Es domāju, ka tu jau nebija viņa jau sen izpildījis. Te ķip amoši, tie ten kreiti jāatvar. Jeb Kā izcās labāk moši nogopsa vilku, tu senās spēlēsi viņu. Ko tu saki jau? Slīš? Ko labāk nogopsa vai to? Ko labāk nogopsa vai šito tenne futbolistu? Ko izina? Kas tev labāk?
Lai jāsauk no augstas. Tā vecena šitā, kas tev tagad ir, man patīk. Jā. Kas tas pa čuvāku vaidz ir? Kas pa čuvāku vaidz? Es karaču nezinu, viņš ir man pazīstam. Viņš teica, tu gan jau ahujena hoķi spēlē. Tu atsūtī vats papildē. Tu viņš de... Nu, davai vienu varētu pacelt profilaktisko. Es sāku. Brē, davai, es mēģināšu šoreiz motelu. Ja tu gribi, tu var uz leizīm, neviens nenāk. Davai. Nē, bet huizint. Bet pagam. Nē, īstenībā, nē, pokoju mauc, bet motelu labi divi. Jā, jā, savram. Man vajag vēl divu samā boksus atvert. A cik tur kopā vajag atvert? Septiņas. Jebā. Es pie rītēlu sākumā negribu laiku, jo te būs dahrenā cilvēki. Es ceru, ka Dinamo tiks play-offos, jo tais būs Latvijā, kurš play-offos. Ie? Diem, bet traks esi. Bipiniekā sēdē, tā ir manta, ne? Sasas. Es jau neko. Bļaļ, YouTube aizveru. Tā, besīk man ir otrs monitors, reāli man vajag... Tiem vairs ar telefonu atveru. Es zinu, bet man tā zēbā man čats nerīprešojas. Besīk ir čats. Dinamo Max Hard tikt play-off. Nu, ne, īstenībā, mums nepaveicās, mēs iepriekšējo spēli pacēlām, bet tā mūsu tā taksi virp, mums viņi arī tieši to spēli pacēla. Jā, kaut kā, jā, viņi arī to spēli pape... To komandu tagad tur aizdomās pa spēļu sarunāšanu. Jē? No bet? Jā, Delfos izlasīja. Jebā. Tur aizdomās par šito spēļu sarunāšanu. Da, blē, tie au, viņi visi ir au. Viņi uzvar visu pēdējās spēles. Un ar vienādiem rezultātiem. 3 spēlēs, 3 uzvars, overtime 3-2. What the fuck? Nu, un tikai ne pēdējo spēlē. Te divi pideri nolaidās. Ko dīrs, manai gamma boksis atrast. Man ir tas revolvers scope. Pag pie tevis, čuvaki, tad es nāku pie tevis, jo šitās sagraustījās mājās. Jā, vienu redzu. Nākoji? Tad es iešu tie mājajiem. Ej, dīrst, ej, dīrst, ej, dīrst, es uz rokets, no tiem rokeķiem nomirš. Nemirs. Te viņš... Ot šitas pīdārs te mirs. Viņš man nošķēdīja vienu amā boksu. Bļēģi, viņam 1 HP, 1 HP, viņam EU. Bļēģi, ātri! Es jau skrīju. Jeba, nūca. Bļē, sorry. Viņam 5 HP. Es domāju, ka tiks tur galā. Bļē, man nebija otrs ierots. Nu, dabūja tos kre... Jā, vēl kaut spīdars atmāk. Viņam 95 dzīvības bija. Viņš dabūja no manīm dzīvības. Ķipa, ka nogalina tev paliek vairāk dzīvi... Bļēt, viņš nav tā. Tad, ev, tu te? Tu te? Viņš ķipa dabūja no manīm dzīvības, jo, ka viņš nošāja, man viņš dabūja 50 dzīvības. Dzirdi? Kurā vietā var tie kreatīvajā, kurā jāiet, ķipa, lai tās zvaigas... Visos, jebkurā no visiem tiem var iet. Viena alga? Jā. Da nē, mums šitā... Vēl viens āmā. Pohuj, tu iet var pēc tam kodā brīdī pacelt. Māc atteikt normā. Tur ko baigi daudz spļēģi idioti, lai... Čeļi, bļa, prosta visi. Revive players in different matches. Jā, mēs varam abi nunakoties, man arī tas ir. Man vēl viena vajag. Man arī vēl viena. Kriši dabūnam, ko dēja medikītu. Dolfi bija. Jopā nutīs. Bļē, mums vajadzēja reāli to... Tikai Rīga, tikai Dinamo. Kurā vietā tu sēdēs arēnā? Es laikam kodā... Sanāk, tas ir laikam pats vidus. Tas nav tur, kur siets ir, bet tas ir tā kā paši... Tā kā starp abiem sietiem. Sektoru nezin, jā? Sektoru es nezinu. Man nepatīk sēdēt aiz tiem sietiem, ko, bļēģi, acis pīšās, nevar saprast. Nu, kā kurā vietā? Nē, nē. Man nepatīk sēdēt ar... Tur, kur... Kas tev? Kas tev? Tu pašā sāku. Jā. Man fucking tie 200 ME pa pusgadu fucking Epic Game vēl kas tā. Ok, salty. Ja man grafiks ielādēsies.
bet es tur māju. Es domāju, šo sarkanu. Jā, pa vilkai mācam ziņu. Pildījā zilijā, tur visu laiku visi ir. Jā, tur dirsa. Bļe, es arī gribētu PC, bet es nemāku to tur darboties. Vēl tu vēl šātri varīt. Bļe, nahuidi, tik daudz cilvēki visu laiku ir. Man nav ielādējušās grafikas, pisam prom. Nav ielādējušās grafikas. Labi, pofik, mauc surien, mauc, skrienu tevīm. Jā. Skrienu. Esmu iekšā mājā? Esmu iekšā mājā? Jā, es esmu. Tur nav kāds, o, tā būja mini. Minīšu to. Bet te viņš aļi? Man lai gēros, ko šaut. Bet te nav. Man nav miniju. Bļē, tad es citās iekšā. Jau čo. Zumta. Bļē, kroplis. Turi viņu. Jebau. Jau. Tas mālu otrs. Nē, man pašam viņas vajag. Vakar nāc te mani plants, nāc pie manīm. Aaaa! Piebeidz, dabūn HP. Pies! Iedo mani, ev! Nē, bļā, man nav materiāla. Ā, nu labi. Isi cien. Nāstē. Zai, bā, man ir saik nonako, gan neapnīgi. Esi bildi. Sārauj, Rīgas dīnāma. Tavai, mani materiāli. Es turēšu materiālu. Manī materiāli nemīt. Tur augst. Jā. Veģ! Ev, lol, dabūj, viņam viens HP! Ah, labi nekā. Labi, jau rodu paic. Jeba, nosīs. O, to nokalnē. Nu, čuvāk arī atnāka full shield, atuņ. Jā, nē, es viņam asāju 20 HP, viņi dabūja cits. 6 cilvēki skatās uzspējušam, laik 10 laiki jau, da labi. Da labi, wow. Kas mani skatās tādu nūbu? Tā, jā, šis pikjāks. Da, mācam tagad to ten, kā viņi sauc, šito hoteli? Vai, YouTube, reku nāc šurp. Jo. O, mācam. Jo. Jo. Tā kā tā. Bundu tve? Mēs varam dabūt. Ceturtā. Jā. Bet tāpā. Dē, mācam. Fiksim no Fortnite spēlēts. Dē, man tas skins tā nepatīk. Man liekas, -20 FPS. Es atšķēju slītošu Galaxy skinu, man būs kaut -30 FPS. Bet, 5 cilvēki skatās, nezinu, ko neraksta, wow. Auho. Ej, o tos stārus, tipa, nu tos coins, vai no. Kā viņi savas tik kreatīvi, vienkārši jāskrīp pa mapu, viņi jāmeklē? Jā, viņi tādi, viņas liegli pamanīt. Un, piem to vienu mapu, tu vai vairākas reizes mok. Jē? Yeah? Jā, es tik bildi, man bija misija. A kā, zina, ap tur parādīsies, ka tie ir tipai beigušies, tie... Jā, tev rāda progresu. Ā, jā. Es tik maudz kurīdā. Es kreatīvi, vienkārši te spēlē. Kur, tur vienkārši kaut kāds čaut bija satīts mapu, tur kāši lēkā pa bonuspadiem un ar... Un tipa vāds coins. Divreizēt... Es jau redzēju parkuru, parauk demonstrējumu. Jūs redzējāt? Davai, mācam arī par... Ne, rīt... Davai. Kāpēc tur? Ā, tev vajag uz namā boks. Man vajag vēl divus atvērt. Es tur izplētu visu. Tā, gaming, kas man jāraksta? Kas?
Ah, nē, nē, jo, game is vecīt, sveicinās streamā, tā, nē, nē, es domāju, vispār moši jūs kaut ko savā starpā, tīzbauda streamu, sapratu. Es domāju, ka mums vajag... Game is, tu man, tu jau man sensubskrēvo, Jānis Barbols, Cauni, gejs, blē, Jāni Barbols, tu nahujies, tu, blē, dabūs pa galdu, krop. Bet Cauni dzirdēts uzvārds. Tas ir, jā, daudziem īstenībā, ir, zinu, daudz cilvēku skrēvo, kas uzvārds. Pagaidi, blē, Jāni, nahuj, numamu tošu, sīk, es debilis. Man kaimiņam uzvārds arī Cauni. Je? Kā tev? Tā, Jānis, blēģi, nahuj, remove. Bija kaut kur, kaut kur, blēģi, Cauni. Bija, Cauni kasā savu gaujienu smauķēl. Fucking blazers. Jammo box, smeķi. Jī, let's go! Pagad, ka es te arī jāvaru vaļā? Jā. Kā man nākuj, pēc 3 dienā maka minus 20 visvāri. Блядь, заебал я. Да не иет чё один спорт. Шкать ман норм, бери. Эс варь, это ёмс, такая не руна. Не, геймш, молодец, но я игру на. Ну, я это не руна, но я капа. Кас, кас. Варсис, я снова кстом так дрожу. Эс я, я ж рекар шрита лаекша. Эс я, на, если кас про плеерс. Тебе баллоны спорт. Kur jūs nomirā? Te! A tev tas aimās īsts liels ir? Es huizinu jau. Čau, tu! Nē, es tre! Tā. Bļā. Jo, gameriks dī, jo vecīt. Nekas nesagāja. Tā. Bez sveizinu, es domāju, tā kā šodien tā kā līdz cikiem streamot, es domāju, vēl kādu stundu vai 40 minūtes pastreamot, un pēc tam vakarā uzstreamot. Complete free overtime. Medūza? Jā. Bet kaut kā neiet več, ne? Bet supply drops un tie coini vēl. Tev vēl viens supply drops, jā. Mums kreču jātiek līdz kādu top 20 tevi izīņas būs atvērt. Jū, jū, jū. Skojums tik īzī, pēc tam izpildīs vārdu. Šajā pohai. Da es vēl neko neesmu ēdis, jau nuc. Kā tā? Da es nav laika, es jums reiz gribēju streamu uztaisīt. Tā, maucam mani. O, kas jums skola nebija, ka jūs tik ādi sāk streamot? Man bija, 6 stundas tikai. Zīk, kur maucam? Maucam uz hoteli. Vai, nē, maucam uz jā, uz hoteli. Nē, bļeģi. Man jau var kaut ko normāli laisties. Nu, maucam tad uz... Tā hoteli būs baigi normāli. Varam maut. Džanku grib? Mēs varam džankā īstenībā. Nē, nu, hā, džankā baigi ilgi. Davai labāk uz... Un pēc tam būs jāskara nekļi. Jā. Nu, pīsam paradīzu. Paradīzu. Tu vai paradīzē, te arī būs dāvā. Nonāksim mātri paradīzē. Apakaļ uz lobi, jā. Da nē. Man ir viens čumaks, kurš saka, tiekamies labajā. Kurš tā saka? Nepazīst. Tāds čumaks šims. Subdubs arī tā tieši saka. Tāds čumaks šims. Subdub? A kā tu zini subdubu? Man viņa brālāks vēl arī. Es pa vasaru salkus tas arī. A, jā? Es ar bieži esmu bijis. Es valdu volejbola laukumā, es laiku. Pro big players, reāli. Jā. Atpisās no manes, ej, tu dīrs, šitas. Čovēcī. Cikņam ir HP. Jebanos. Tā 37. Jāpšās ir HP.
Moši. Bļaļ. Piemanīm čaļi. Dzirdu, jā. Ierītos malu māju. Mans. Ulā. Ui. Dabūj. Op. Dabūj. Ej, dirs, ej, dir! Ble, kā viņš nenomira? Jebā noca. Viņam laikam nenoņēm vispār, viņam pātri išā. Sāk, vai tas dīlēs, ka tu neņem? Jā, un tā besīts dīlēs, Robi. O, shotgun elimination ir dam. Rob, par šitādām runām būs šitas ten. Nē, būs šit, nē. Kreč būs remove moderator. 7 viewer jau. Jau visiem. Man īstenībā nepatīk šis pikāks, fuck that pikāks, labāk uzliek šito ten. Kurš te flexo, ne? Sparkles specialist. Da jau divi. Ai, ja man man pals, bļa, nozīdē, tīs eiro traks, bļa, viņš ir. Bļa, pirmē donation no viņa, bļa. Pals labākais. Jū. A kas ir, ja es uzspiešu, ķipa, paslēpu kanālu, tas, ķipa, viņa timeauto vai ko? Loba, no, viņš nevar čatā īstenībā rakstīt. Ko dirsas, bļa, ro? Emilio TV nevar būt tas ir īstais. Čau, vecīt, čau. O, nē, tas nav īstais, bet čau, vecīt, abunē kanālu, nospied laiciņa. Bļaģ, es nāku savu modu nobanoju. Jā, nu, bet pa... Jā, viņš uzrakstīja gejs, bet, nu, es viņu pēc tam atbanošu. Nobanoju. Nice. Da nē, no hate, tas reāli. Negribēju tā, es nezināju, ko tas dara. Nē, vajag jau pamēt. Bet nav grafiks ielādēšos. Pie kalēs lēdīšos. Es pie tevīm bindu lēdīšos. Mierīgi. Pēc pistolīta aiziet. Aizietiņās, kā saka, ja? Kā sacīt jāsaka. Pam, pam, galvā. Bļa, tu man nobiedē. Nāc tev divas minītes īzvēt. Easy, davai, o, skāriks, skāriks. Pa, pa. Nepagaidu, ka man esi tev rakti. Vien dabūj. Nā, es tev tur safe. Moši ejam viņam palīgā? Jā, jā. Tomēr draugi no latāk. Reku, pagad mums īsti mājā čoks ieskrēja. Bet mums jāiet, man liekas, viņam palīdzēt tev. Nē, man safe, es vien dabūj. Kur ir viņš? Viņš jau ir tālu. Jā, mums ir čalis pie mājas kaut kur. Bļaģ! Tā priekšā mājā ir tā, tās dohausā. Ko viņš tur gildi? Nāk, viņš pa mani šauj?
Atļauj man viņu nogalināt, atļauj man viņu. Nu ņem, ņem. Dabūju. Ar pīkāks. Jebau bombs, ne? I'm top. Kāds pita? Viņš man ir šo. Christophers, yo, yo, what's up, my dude? Paņem šito. Thank you. Okay, you can Oh, es dabūju to revivu. Krič tev, bērts, nu arī došu. You have more kills than me. That's nice. That's nice. Tu tur tur iesev? Kur čaļi? Dohosā. Te? Tavā mājā. O, ne tavā mājā arī čaļi. Viņš meto sūdz mājā mājā. Čaļiņš dabūs lodz pierai, kuriņ ir tie. Tā, dohosā bija iepriekšu. Te mājā kādam noņēma, liekas, kaut ko. Man noņēma. Tev noņēma. Kur ir tie dohosā mēs? Reku te. Reku, te viņi ir pie manīm. Ei, dīrs, tur priekšā ir šo pīls. Bušo jau. Pie manīm pacani vēl ir. Eķi vēl nāk. Ai, GG. Kurš ir GG? Bļēģi, viņi te baigē, te baigās mūsu. Te ko tu, bļēģi, četriķi? Čaļiem šotīs, viņš tikai ar taktikālu, bļēs, pamu. Jūs skvādus? Jā, mēs skvādus, mums ir viena vieta, jau brats, nil, jau. HyperX, ha, too easy, Emily, I'm top. Oh, nice. Šā ceturtais pasauc, mums būs četri tagad. You are trash, kid. You gonna have a mute, kid, hahaha. Bļēs, tā jāpamēģina zau šitos, kid, es nekad nās vilcis viņa. Tā, kas ir? Kāpēc nevar invite aizsūtīt? Cik tev Viktori parādi stats? Ok, es tev varu parādīt. Tā, kur bļa varēja to izdarīt, nahvi? Paga. Kur bļa varēja stats pastīties, saizmirs? Kur varēja stats sev pastīties? Roča. Ā, reku. Solo man ir 20, duo man ir 43 un skvādos 55. Tā kā tā, Emilio. See you later, al. Yo, boy, my dude. It's Fusion, what the fuck is pečo? Fusions. Tas no mans. Ā. Šitas ir labais. Šitas ir subdu brālēns, ir kas. Jē? Jā. Nice. Tas ir subdub. Nezinu, kā paskaidrot, ne? See you, wow. Ok, tu ļoti labi paskaidroji. Ok, Graf. Sveicināt, Andrikungs. Tu teici, ka nekas nenotiek, Robi. Tad redz, ka nenotiek. Nekas nenotiek, man nesūtījās. 80 subi? No way, ej, tu nost 80 subi. What the fuck? What the fuck? Oh my god, 80 fucking subscriberi, no way, ja šis stream sprāks, fucking 80 subi, iedomājieties, 80 subi, jebau, ja šī unreal, jebau, mums reāli ir jāuzvar, mums ir jāuzvar, Bet ne, man streama laikā bišķiņ ir grūti spēlēt, nav tā, tā kā kad nav off, kad ir off streamā, nav man tik labs PC. Šitas skins ir kinda stilīgs. Pasties, viņš ir stilīgs. Da labi, Ambil, varu tevi noreklamēt, kad būs citas, kad varu tevi noreklamēt. Droši vecīt, kad būs citas spēles var jebkurā brīdī spēlēt mani CSGO GTA. GTA man noteikti nepavilks, es īzvīt, cik tevi ir lielākais skatītājs skaits stream. Streamā man noteikti ir laikam kādi 11-10. Jā, 11-10, man nav baigi daudz bijuši. Tā kā tā. Neaizmirst uzspies notification, lai jums atnāk ziņā uz manu nākamo streamu. Notifications vairāk parasti. Nā, gan. Man pat atnāk. Baigi čokrēs jūtas pēdējā laikā.
Man vispār, man ir 8 subi, bet man nevien, uz nevienu subu man neatnāca notifications, es spēlēju, kā tas strādā. Tāpēc, ka viņam varētu privāt. Ah. Jā. Jo viņi gan jau uzliek sev privātu un tad nerāda. Varētu. Cikā ir parasti, kad tu uztais atmuši jau bāzi tev privāts. Pagaudā? Paņemšu to SMG. Tu gaudā, apdēj. Atsīgi. O, tu misen, davai, varētu uzvarēt. Atkal tu sāk, viss paņems pie sirds. Pēc SMG. Dobrā. Šoji nost. Ej, tad tu bīžas, blēģi. Oj, blēģi. Skriet palīt. Ej, vēl, čūvaks pie manis. Čūvaks ar duo. Blēģi, no piebeidz mani kuce. Easy, piebeidz. Piebeidz! Nāis, piebeidz viņa ātri! Piebeidz, nāc ātri pie manīm! Es jau nāk! Tie! Mugura! Šitas ir dirsā! To... Labi, nekas nesigāja! Jā, es spēlēju tavu rezolūciju! Remanoj to supply drop! Jā, es spēlēju tavu rezolūciju! Tad nesaiet mums tā 13 laika, bet tad paprasi Leko, lai ierēdā 3 eiro maksā. 3 eiro? Es īstenībā varētu maidzēt to. Man vajag tad sanāk, lai man nodunēja to 4. Man vajag vēl vienu, jo tad peplēši visu būs 3 eiro, un tad es varētu samaksāt to par reklāmu. Bet kāda iespēja, kad... Tā kā, gan jau kādi tikai 20 subi pienāks klāt, un neviens nestīsies nahuj mani. Ko man liekas, nav bišķi jāga. Damn, floss. Nu de floss. Man tikai vienu dēļ, man liekas. Šitādi nevienam nav. Seksīgi izskatās. Es zinu Hyper. Kā jums patīk šitas ten streamā thumbnails normals? Uzrakst čatā plusiņš, ja patīk, mīnusiņš, ja nepatīk. Robi, ieliec šitās bānu. Es tev aizsūtīju, kā bārto ziemeņu šodien. Izģēt. Rāpsīšos. Tur kājām iekšā. Es esi treniņā tādi iemet, ja bānu. Spēlē, ja nav bijis tādi iespēlē mest. Tā padāk, ka es paļaukās esat. Arī kāds pirmie esat īgā. Ja mēs esam otrie, tad īdāri. Otaistais. Otrie no lejas. Rukājam tā kā idioti, reāli tādi monstruāli jaunieši. Vredi, Hyper, tev vispār nekas nav tam thumbnailam labs, tev trash kanāls, sorry. Hyper X. People X? Jā, People X, pareizi. Tas kā ir sneaks, kas sāk streamu šādu. Jā, mīlijos, es gan jau izdarīšu kādu dienu. Jau, bet Evandu, tas tev ir Pantiņš, Hyper, ne, Hyper X. Davi, jūs varat viņu nodirst rītīgi, man viņš zēja balira. Puš, es esmu Hyper. Izbanošu, ne? Nē, nebanu, bet nu viņš dažreiz man nobesī. Šampons sāk strīm, ejam sasveicināties visi. Ejam. Ravi, Pagā. Ew, pagā, viņš nav mūsu čatā. Viņš nav kā čatā jau šampons. Nav, viņš nav manā čismā, pagā. Tāds cepīgs. Kas tieši cepīgs? Kas tev ar... Var apsīties, kas tev ar čatā ir? Es nevaru, man liekas nevaru. Abotiņ jau vecīt. Kā šampons runā? Kā šampons runā? Nu viņš tā ļocīgi. Ā, nē, viņam ir dīvē. Jā, viņš tā kā Ventspilietis. Viņš tā kā Ventspilietis. Ziniet, kāds Ventspiliešiem akcents ir? Jā. Viņš tā kā galotnes griežnos. Bet nē. Es jau vā. Es jau vā. Ejam dus. Es jau vā. Viņš tā arī kaut ko siekalojās. Garšīgi. Garšīgs siekals. Man jā, mēs iedam. Pelīgs. Pipe līk sev. Pīder. Ko tu tur var nodirst, ja vien... Drop mini shield. Mācētu. Ko, bļē, Hyper vienš aizpēc mums. Nemā, tas down. Tā kā raps, ne, aizpis mūtā. Raps, tas ir labi. Evis mini šilti nomet, tu pēc nezinu. Man ir viens minis, liekas. Negrīd, man mini iedot. Gribu. Tavai nāc, šis nāc, jā. Es tevi lielāko prieku mini iedošu.
Evo, man nav kažu. Nāc te, nāc arī, nāc te, reka, reka, ņem, ierīgu esi. Ierīgu, vispār. Reku, tie mājā čuvaks. Es jau pakaļšu. Pag, mana vieročas, pagaidiet. Viņš ieskrēja šitie te mājā. Jūs tiksiet galā vai manā? Es te, nāc, droši. Ui, tiksim galā. Tiksiet? Reku, ar turēt maus. Es jau pīsās pie jums. Tā, vienu sekundu. 82 galvā, viņam. Es plēšu atpakaļ, vien. Es jau pīsu virsū. Ko jūs ne... Es esmu vanšots, bet viņam 82 galvā sekundu. Viņš ieskrēja mājā, ja kas. Šādi strāvs, vien. Jeba nūca. Jeba nūtīs, kas tev ļoti notiek? Dabūjāt? Jā. Oj, kas te tagad būs? Viņa draugi. Bet viņš jau straight up numirina. Evo, viņš te. Pinst. Kur viņš šī? Huizin. Paskrējos ar mābī. Šī iekšā vai kur ir? Kaut kur, nezinu. Undertenes sniper. Ereku ir sautā. Aiz ietiņā. Jā, visi ir indiņā. Tur ir priekšrot šais. Oji, bļaģi. Pisa. Kurš to mamu tīs iedarbinā? Es nebija. Nakoju. Mājā, viens mājas augšā vēl. Kur ir? Viņš man naukos, viņš varda man mierīgi. Kurš bet tu redzi to tagad slims, bļa? Es! Laik, bet pisās man galvi. Nevar materiāli mērīt. Es viņu redzu. Bļaģi. Es nevaru. Es saku editu, tā kā, bļe, nenormāli. Lai tas ne... Mēs tā pīsāmies. Emilio, tevi iemes link no tavas Discord grupas, ja tevi ir sava grupa, tu ķipa seksbom, tīmēs... Nē, es neesmu spēr nekādā sakarā, man netīk, ka seksbom čaļi. Kādam vajag lodes, un man nav sava Discord, es pārstarā atsiemojos pie citas Discordiem. Remāra, bet seksīs Discordā ir tāda mērķa. Jā. Evo, pīstam uz zonu. Bīsam, ar rifts te būs tiem galvenā, domājiet. Es huizinu, mēs varam aiziet pastīt. Tu varētu būt, jā. Emārs būs kādam, zinkā? Man vēl jau projām nav Emārs. Es ar to šito te ierodu. Man ir pam. Es jums varēšu lodas iedot Emāram pēc tam. Man vajadzētu kādu heal, man 30 HP. Man ir šo standblē, kā sacīt jāsaka Campfires. Campfires. Kauzīs. A, man iedeva. Nelsaka, tu jau esi trakais builders, ne? Kā Leikos saka, 50%. Shields. Bļā, viņš tāds idiots. Bļā, Leiko, bet viņš bišķiņ dīvaini tā iztās, ne? Tā bailīgi. Viņš ir... Viņš iztās pēc slapkavas bišķiņ. Mans klases biedrs. No, es vēl mācījos šķiet es. Jaunais klases biedrs, Rīgā tas mācījos. Viņš bija ar Leiko vienā klasē. Kāpēc? Paga! Kāpēc es fucking to esmu jau dzirdējis? Es to nosapņoju vai kāpēc es to esmu fucking dzirdējis? Tieši. Es jau teicu, man liekas, vienā streamā kaut kad. Es reāli tikko tādu deja vu paķermu, es tieši jau domāju, ka tā teiksi. Bet tu ekstrasens jau banais nekai. Jebal, bļa. Ejo, ko jūs jau riftojāties? Mērkaķi. Jebal. Mērkaķi, jā. Karoča, man ir, es jums varēšu iedot kempu. Es biju iepēlīgs. Ejo, tas ten, it's Fusion, subscribe manam kanālam. Tas nebija Kalaš. Fusion, draugs. Draugs Fusion. Tu man subscribe manam kanālam? Lēš, ka jā. Nu, bēdni. Es biju YouTube, ne? O, es dabūju Big Shield atradu. Ej! Iezīmē fujok. Tur fujok ir? Iezīmē. Čels tikā Apexā. Man ir mini un campfires priekš jums, ja kas. Ui, kur tu esi? Es tev soļo tieši pretī. Jū. Tu man atdos visu vienkārši. Jī, mierīgi.
Ja tur iet action kalnā jau rubīties. Tur viens izdzīvās. Vaits, nē. Vaits nerašo. Reku iedod čomām vienu un sev, vai kā jūs skatāt? Iedod visu to. Ņem. Uzlēc to. Ai, brē. Liec virsu, vai Andri uzstāt to kauzī? Iedzēšu, brē. Nahu, brē. Tev kaut kas nočakrēja. A, ne, aizgā. Tev nāc, man tev divas bandas, Andri, divas bandas nomet. Jau, kam vienkārši nepīdās pār. Pirms uzliek kauzī, tu varēji tās bandas uzliek. Es jau zinu, ko viņš tur liksies. Kaut kā ne tu uzliek. Nebad arī iekšā bandas. Jau, čaļi reku. Tur abi jau apbūvēties. Vai, full. Let's go. Izlec ārā. Es jau tulti izlekšu ārā. Es viņš lobijā pamodīsies. Ejam kalnā? Jā. Ar... Es jūtu, ka jāiet. Labi, vispār nevajag tā. Ej! Jeba noca. Kur viņi ir tie čuvāki? GG. Pagams. Asimov. Čau, vecī, čau. Uzspied like streamiņam un... un subscribe man lūdzu. Sveicināts. Par ko tu pisi? Jebal! Kur vēl? Jebal! Jā, nu mums vajadzētu kā doties zonā. Pisam. Zonas pusē. Promis, ka lidmašīnas nav. A, zipline? A, šī ir zonas pusē. Lidmāt mums liekas šo snaipos. Ej, dīļš, te reku priekšā vēl kā. Jebā, mūsā. Ej, dīļš. Karači, jolo, manī pusī. Vai nē. Mīnus 86 vienam. Galvā, Karam tikko kārējā. Visam viņus lejā, bļaļ. Ej, tīrst! Viņi kaut kādu lāzeri. Lāzeri, bļaļ. Visam projām. Nu zonā, ej, zonā turēt. Uz viņu mums ej. Ej, viņi tev rašo, būvēs, viņi tev rašo. Ej, tīrst, tā trāpina. Nē, tak izslēdzēt. Ej, man liekam turētu, ej. Liekas turēt, jo viņi nāk pie manī. Uzpisu. Piesat, bļēģi, es teicu. Man nākoja no turēt, nākoja nost. Tā nav jāga celt. Ņem turēt, pis turēt, turēku, pis ar turēt. Nepārkār sevi. Lāzeri jopanī. Ej, dievs, tu šitas aš dirsā. Pizdiec. Kāpēc tev divi dislike? Ah, kāpēc? Tāpēc, kad tu dislikeoji video un mazais pāķis tavs, bļā, labākais pipeļu štoks. Tāpēc ir divi dislike, ja tu interesējies. Man liekas, tas šāls mēģina mūsu streams nepot. Tā, kaut kad baigi ilgi, bļa, 4 personas skatās, kas mani skatās, jebām, kā jums interesanti. Trākiem. Vārdus apkaļ vai arī tu līdz būs 3 dislike, eči tu nahoj, hyper. Tā kā tu hyper teici dislikes ir sava atbalstīšana un suportošana. Bļēd, skola apzīmē rokas, visas rokas jau, bļēd, mēlnas. Šobrēd.
rakstot. Jebā, 80 sub. Kad būs Sotax? Sotax es huizu. Man jānoreklamē pie kaut kā sevi. Uz Sotax taisa 100 eiro giveaway. Jā. Bļa, es redzu savu zeķu giveaway. Jā, tu čais 100 eiro, kas tur... Davai, mācīt. Kas tas ir? Lai kur, feita, zāmi, lai kur mēs lācam? Happy, davai happy. Ne tak feita lācam. Happy, spār, happy, kuri. Happy. Davai, ejam tur. Happy, hamoč, hamoč. No, Andri, kādi būs atbildes man snapi? Es tev, jā? Labi. Ne. Tu jau teici, gribi? Es saku, bet nu labi, davai, es tev. Nu, bet tas bija jautājums, vai tā kā es tev izrādīšu Anusā. Tas jautājums. Idiots, reāls. Jau kā mēs valdīsim oļu, kā ne? Un aiziet. Es gribētu par cīko vispār spēlēt oļu. Es gribētu izlaust, izspēlēt viņam. Jebā, lai es piecašu tā kā. Es nezinu, kas tur rota tik, bre. Sīkajam, bre, es roku salaušu tā kā. Ja kas sīkais ir sūpdubs? Jā, es zinu. Bet viņam bļauģi skini, bļaira. Tā viņš viņam dzīves nav, viņš tikai igrāt ar Fortnite. Vismaz. OG skini. Ui, granate launcherīts. Let's go. Andi, gribi? Zemu, ka man... Vā, vē. 4 dīs, laik man pohoja, hyper. Kā sacīt? Vai ne? Tie dislike? Jau heiteri. Vai ne? Bet zin kā, bet tie dislike tā jau savu veidu suportošana, ne? Jo tu jau paņem un uzspied to dislike, tas jau nav tā, ka pohujā neko vismaz kaut ko uzspied. Vai ne? Uzspied dislike. Tas ir mātas mala. O, dabūj vēl to kalašu beidzot. Cik sen nebija kalašu dabūjis, what the fuck? Iedo ārši tam te, Fusionam kalaši, viņš tevi visu lobī izšaus. Da, es saku, esmu pro arī kalaši. Tikai man, bļai, ja streams neiet, būtu īzī. Visu lobī. Visu lobī, kad cīt. Es iespanošu vēl nākamajā spēlē, un vēl būs kalaši man rokā. Bet kalaši tikko bija ierots. Bet trāpšu otsu visu. Jā, to blūms. Jā, bet zinu, kā to blūmu var noņemt. Laimīgi jauno gadu. Laimīgi. Idiot. Jaunais snipers, jaunais. Vēl divas šeit tev. Nākoj Latvijā ir 101, bet... Nē. Labi. Kādu grib sniperi? Juuu. Mājas. Te ir. Sniperīts. Te. Iezīmē jaunais cilvēks. Ko iezīmē? Ai, es jau zinu, kas tur ir. Es tur neies. Šeit viņš tik dirs. Te piemanīm pumps kādam. Vajag pumpu? Tur ir Golden Silence. Ah, nu. Kādam pumpu vajag? Nē, man ir game. Man te kaut kur bija izaļojām. Pa, kur ir Anders? Es jau aizpīst. Elk, skaru kādam vajag, supreso to. Man vajag. Pie manīm. Varu atmest. Nē, es jau spīt tevis. Ņem augšā, reku otrēs. Man, bļa, nav vispār ne šildu nekā. Jānošoja kāds. Kuri? Tur, tu tie jumtā. A, nē, Andris jau paņem. Ev, a kur tas snipers ir, Andri? Taču. Es nāku. Tur augšā, redzi? Pasies tur augšā. Jā, redz. Es zinu, ka tev tas skats patīk. Man acis pārsvarā nerāda, bet... Ev, ejiet uz īstu, tur ir lidmašīnas. Nemāc, jā. Savāks man pa ceļam. Ev. Jā, iedodas man kaut vienu šito sūda minīju. Es lūdzos. Šitā man veču pēdējā spēle, dzirdat? Pēc? Es gribu izmācīties un man... Nu, es varbūt off-streamā vēlāk uzspēlēt. Tā, man vajag vēl jā. Cikā de... Nakoja? Es jau lidus. Es jau dabūju, bet vēl ir. Viņš viņi, bre, izšaidīja to kalu. Čalim full HP bija tāda bomzis, bre. Ej, dīrs! Es jau dabūju viņu.
vēl tur ir, vai tad? Gan jau, ka ir vēl. Kas īs? Reku zilā M-kaun. Evo, Andri, te mēs pēc šitā ejam tie kreatīvajā tās. Ados, var iet kreatīvajā? Jā, mierīgi. Tad ies, Andri. Evo, paceļat mani. Paņemat mani jau. Evo. Pa mani šauj, pa mani nenākat pie manis. Mīri 7 ir low, ir low. Reku, nortā. Atpils spārķi, atpils. Davai, Andri, mē. Viņš apmētē. Kur ir? Dabūj, easy. Reku, vēl viens viltais, kalaš. Kādam vajag? Andri var ņemt. Man vajadzētu, man izpār nav kalaši, bet Andri vajag. Es piedos, nemā. Paņemat mani, bļā, ļoti nesādāk, tā kā bomzes, bļā, kājām skrien, tā kā tāds dalbēt. Paņem mani, evu, stop. Evu, nāc tajā Andri pie manis, es kādaši. Tā, kas man te uzrakstīja, es arī iešu kvētju. Un ko mums darīt, ka tiesi hyper? Evu, kur man ļoti aizlidoja? Ek, tā ir vēl pisa. Nāc šitās ļoti. Bipel X, man savu būs. Labi, bļā. Viem savu. Tā, bļaģi. Labs. Maucam? Es šitā pa ielām ar savu rolleru brauc vasarā, ka tikko dabūju viņu. Tev rolleru? Jā. Kāds tev ir? Aprīlija trigen. Aprīls? Jē. Man bija Gilera runners, kad man... Gilera? Nice. Pārdevi jau? Tad man bija divi derby un tagad jau man ir... Es domāju tagad pirkt... Pirmā derby, tagad bija pedalā. Es domāju... Bet viņš tā gāja! Es domāju šovs ar pirkt derby. A, viņam tajā tenis alkre... Viņam tajos salkrestos baig, šitiem daudziem baig huiņīgi roller, tikai vienam, man liekas, McFlurriem vai kuram. Es tagad nopirku 125. Evo, pīsat pa viņiem! Evo, pie mums! Bet man klausies! Es pieķeru! Jūs pie viņiem gribat, evo? Gribat smērēt, evo? Smērējam! Es ejā ziplājiem, šaujot pa viņiem! O, jā, vecīgi, tas labi! Uj, veģi nav labi pa ziplājiem, viņš problēmas sāk rasties! Pieši, ne? Tev veiks, vai jūs nāksat augšā, vai nebūs škropa man tu līdā. Ujujuj! Šalī, ko te darīt? Gulēt, gulēt! Kuču man! Bosu po pampams galvā! Evu, veiks! Bļaģ! Nahvi nav lodes! Bļaģ! Low! Bļaģ, nahuj knapi izdzīvoju. Atļauj sahīlot, es aiztaisiet, atļauj sahīlot. Aiztaisiet. Jābūs. Jeba nūs. Mums tā gotas pārtīs. Tev ir kaut kādi hīli, ir šildi? Man ir tieši tie visi. Andrei, tad pa labi, tur lūs logri, tur ir roketi. Aizēj tur, lejām. Oj, bļaģ, nu nahuj, es negribu iet nekur tagad. Palēdām, bet tā. Mīnus 3. Tu gan jau uzšāpa tā lidmašanā. Nē, učali. Mīnus 60. Mīnus 3 vēlreiz, citam. Au, bļaģ. Bļaan. Quickscope. Quickscope Kings, tā es skatāju. Au, lidmašīna. Sēd. Nebija? Ereku vēl ir, 30 čaļi. Visam virsū, tur ir vēl. Reku te, 15. Tā kā es gribēju, ne? Idiot! Čipaņi inženieki ieslēd! Reku te. Tev lejā tev. Vai Andri?
ārtemējas, lai dziekšā ģīngas. Minus 46 vienam. Pīdērās, bre. Daugs, bet tu gribi izvajā. Bet, padēm lāvis pat šeit, nu ja tu gribi. Abort mission, bre, ir tīk steidz. Nākstēj, čuvaks, ka vēl vien ielas. Čuvaks, abort. Nākoj. Labi, evo Andrejiem pretī vajā? Ej, viņi mūs nemetīs nost? Nezinu, nu ja meta. Bļeģis jau pikāks sita visu, kas man bija rokā. Kurš to, bļe, redzēja, nahuj? U bačnī, bļe, uroti, ņem šito, ņem, bļeģi, campfires. Uzlēs campfires. Roti ammo var iedodīt. Ā, jā, mierīgi. Nu, davai, tikai Rīga, tikai Dinamo. Tikai Rīga, tikai Dinamo, bļeģi, zietiņās. Speciāli, es pīciņu pasūtu, jo, 4, bļeģi, es tikko piecēlu. Ej, Dīrs, gribu arī ēst pīcu. Vēl uzsauc. Es piecēlu. Ej, zonas pisam. Ej, Dīrs, nopietni, bļeģi. Jep, tad viņa te padās ir. Tikai Rīga, tikai zona. Viņa nav tālu. Dai, pisam. O, jobanš. Nedirs. Jeba nosabra. Bļē, mans campfire, tu tikai stāv, bļēj. Idiots, neši. Bļē, nahit nehīlojies. Nē, viņš vienkārši nolēc paldemi. Jā. Kāds netrāp. I believe I can fly. I believe I can fly. Un nolēc, bro. Knapi, bet 3 metri. Leģi! Inzinieks ir tagad arī. Jūs man tāpēc. Čuvaks reiz switch kontrolēt. Inza. Ej, dīrš, tu papu. Šitas gan ir papu. Kā? Tev vajadzēja no jumta iet. Jā, es nokritu lejā. Leģi, ģi, čatiņā. Jebal, bļa. Kā es tādam botam papisu? Da nē, bija normāli nospēlās. Davai, tad jau es beigšu streamu. Pagaidiet, vēl nebeigšu, ja jums runā. Pagaidiet. Davai jau visiem. 7 vieweri, wow. Uzspiežam visu laiku un tā. Au, vot, es gribēju noreidot vienu čali. Aiziet uz kanālu. Rekurs jums aizsūtīšu čatiņā, uzrakstīšu. Jānis Lācis. Aiziet viņu kanālu, saspiežat viņam laiku un subscribe-ot viņu kanālu, viņš man uztaisīja baneru un thumbnail.